Re, viss ēters ir te! Ministra prezidents Krišānis Kariņš parakstīs rīkojumu par ekonomikas ministra Jāņa Vitenberga atbrīvošanu amatu, un tagad valdībā ir divi brīvi ministru portfeļi. Premjerus aicinās partijas nākamos ministru kandidātus izraudzīties iespējami ātri un turpina Madara Līcīte. Vēl šorīt Vitenberga pārstāvētā Nacionālā apvienība aicināja premjeru pārdomāt un ļaut ministram turpināt pildīt pienākumus. Partija nepiekrīt, ka politiskajam līdzsvaram valdībā būtu jāatbrīvo no amata jaunākais no apvienības pārstāvjiem, jo jaunība nevarot būt arguments, lai kādu atlaistu no darba. Jauns kumeļš izaugs par zirgu, bet vecs ēzelis nekad par zirgu nekļūs. Kura tad ir tā maģiskā vecuma robeža, no kuras tu var būt ministrs un justies droši par savu amatu? Kariņš palika nepiekāpīgs un apritot 48 stundām pēc brīdinājuma izteikšanas, Vitenbergu no amata atbrīvoja, pirms tam pasakot paldies par 2 gadu darbu ministra amatā. Viņš arī skaidri norāda, ka neļaus partijām diktēt noteikumus. Ja nebūtu bijis publiski ultimāti, mēs nebūtu šajā situācijā. Bija publiski ultimāti, šīs ir vienkārši loģiskas sekas no tā. Līdz ar Vitenberga atbrīvošanu un šodien jau amatu atstājušo iekšlietu ministri Mariju Golubevu, valdībā ir 2 vakanti ministru amati. Nacionāla apvienība sola kandidātu izraudzīties ātri, un amatam visticamāk tiks virzīta Saeimas deputāte Ilze Indriksone. Bet netik viegli ar iekšlietu ministra amatu kandidātu izraudzīšanos iet attīstībai par. Deputāte Inese Voika apstiprina, ka tikusi vērtēta kā viena no kandidātēm. Šajos apstākļos iekšlietu ministrs ir ļoti būtisks amats, jo situācija iekšējās drošības jomā tuvākā laikā turpinās būt saspīlēta. Un tā var arī pasliktināties, jo darbības ir pieminekli. Mēs veiksim pēc likuma pieņemšanas un arī citi apstākļi to var ietekmēt. Tāpēc ir ļoti būtiski jāizsver, kā šo darbu var darīt. Voika arī norāda, ka partija strādā pie kandidatūras izraudzīšanās, lai balsojums Saeimā par jauno ministru iecelšanu būtu jau nākamnedēļ. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.